Moduls Rīga piedāvā. Mans pirmais jautājums ir par to, kāpēc kino ir tieši tik daudz aizraujošu nodarbošanos citu. Mūzika, literatūra, sports. Nemācēšu atbildēt tā kaut kā vienā teikumā. Jo no kino jau es tā kā regulāri gāju no kaut kā 3 gadu vecuma, kad man atklāja, ka man vajag brilles. Un tad tā bija vienīgā vieta, kur es tā kā esot tās brilles valkājis, jo zin, kā jau savādāk visi miglēns. Tā. Nu, tagad es domāju, ko es darīšu savu dzīvi. Nu, kaut kā es zināju, ka man interesē tā, ka tā vizuālā puse. Tā vizuālā puse, tā kaut kāda stāsti. Bet es zināju, ka tā nebūs fotogrāfija un tā kā, vai kaut kāda gleznošana, jo es tā kā slikti zīmēju. Un, nu jā, tad es aizgāju uz Tallinu studēt, ka tā, nu, nevar saukt to par kinoskolu. Toreiz viņa bija tāds mēdī departaments, kur tu aizēji, un tu vispār izmēģini visu, un tad tu saproti, kas tev tā kā patīk, laikam. Tur bija vairāk tādi cilvēki, kas bija atnākuši, kuriem tas ķinīts patika, bet viņi tā kā īsti nebija droši, vai tas ir tas, kas viņiem izdosies. Tur arī vēl viens no latviešu režisoriem, Jānis Norts, arī bija manā kursā. Un viņš sāka biznesu studēt. Un es arī, man liekas, sākumā aizgāju, tā kā vēl nebija tā, ka tā droši, nu, ka var to darīt. Tas paņem kaut kādas sabiedriskās attiecības. Un tāpēc gadu es tā kā nomainīju to, jo galīgi neinteresēju. Nu tā, un tad tur kaut kā visu, ko tur mēģinājām, kaut kas tur bija priekš tiem laikiem samērā iedzīga filmatēka, varēja daudz skatīties. Un tā tas aizgāja, bet tas ir kaut kāds tāds, nebija tas tāds baigi apzinātais lēmums, ot tagad tas būs tā, tas kaut kā salikās pa tiem plauktiem un noved līdz tam, ka nu labi, tad jādara tā. Bet ir tāda lieta, kā bailes uzņemt filmu vai bība? Nu, ka nevar īsti saprast, vai tu to varēsi vai nevarēsi pavilkt. Mm. Nu, tas ir tāpat kā ar bērnu gaidīšanu. Viņš nepiedzimst nākamajā dienā pēc ieņemšanas. Un arī filma top samērā ilgu laiku, modas tap 3 gadus. Nu, 2 gadi pagāja līdz filmēšanai, bet nu, tur vēl gads bija tā kā arī apdomu laiks un tā. Tā kā es domāju, tu lēnām līdz tam nobriesti, ka divaši, ja tu vēl raksti scenāriju, tad tā kā tu ieliesi savu sirdi un dvēselties scenārijā. Un vēl ir tas viss gatavošanās process. Par to kaut kā nav laikus par domāt. Vismaz modra tā nebija. Jo tas stāsts likās, ka ir jāpastāsta un vienkārši kaut kā jādara visu, lai tas realizētos. Ja tu esi jauns un tā ir tava pirmā filma, tad tu vēl neesi nodefinējis, ko un kā tu gribi darīt. Tad tu tā kā pakļaujies tajā producentu, tā kā tā iegribai un arī, nu, jo tu esi pirmā filma, tad esi jāklausās, ko citi saka, man jau tā. Tad tas var aiziet greizi un tas arī ļoti bieži aiziet greizi. Bet ar autoru kino tas, man liekas, ir savādāk. Un es domāju, to modri tam var piesaistīt tādam autoru kino. Vismaz no tāda viedokļa, ka es tā teiktu, es izgāju savu katram elementam, kā tā filma izskatās, tā teikt, un kā tas stāsts tiek stāstīts. Nu, savā ziņā man gribējās uztaisīt, ne, mēs bieži esam runājuši kaut kā daži jauna režisora starpā, ka besi ārā tas mīts par to, ka visi, kas uziet uz tā kā kameras priekšā, ka ir tas tā kā zāles pēdējās rindas efekts. Un man liekas, ka tā nav. Nu, pirmkārt gribējās uztaisīt tā kā ticamu to gabalu, kas ir laba aktieru spēle. Man pašam tā kā ļoti patīk ar aktieriem strādāt un tā kā mēģinu būt viņam tuvu visu laiku un tā kā neesāt viņus vienas savu laukumu. Un nu, plus vēl arī man patīk to Rīgu portretēt arī.
ar bildēm, kas varbūt netik bieži parādās. Un tāpēc arī bija forši Bogumilu iesaistīt tajā projektā, jo un kā, nu, kā viņš jau kaut to Rīgu ierauga, un mēs tagad kopā noformulējām to, tas kaut kādas tās vizuālās nianses, kas mums patīk ar Rīgu. Mēs viņus saucām par Gotham City, tagad tādām monumentālām vietām. Un, lai tev ir interesanti skatīties, lai vizuāli ir, lai nav visu laiku tas, tā kā, tas pieredums pie tā angliskā, kad tu daudz vieglāk identificējies ar kaut kādu angliski runājušu cilvēku, nevis ar latviski runājušu cilvēku, jo faktiski mēs jau esam atraduši no latviešu valodas dzirdēšanas no ekrāna. Tu esi no tiem režisoriem, kas lec laukumā un rāda, kā jādara? Nē, nē. Es noteikti nerādu, kā jādara. Man ir ļoti svarīgs sagatavošanās process, jo, teiksim, kā mēs arī ar Modri strādājam, ka neviens no aktēriem nebija lasījis scenāriju. Mēs tagad apzināti nedēļu. Ja, teiksim, es zināju, ka Kristaram nav vērts dot to scenāriju. Līdz filmēšanas dienai? Ne, vispār. Viņš uzzināja stundu vai pusstundu pirms ainas filmēšanas, viņi dabūja to ainu. Tā kā filmēšanas pēdējā dienā viņi zināja visu filmu scenāriju. Jo, nu, tas nebija vērts dot, nu, teiksim, ko viņš, kā viņš zināt, nu, viņš mācītos tās, zubrītos tās līnijas un to tekstu. Nē, nu, ir tāds priekšstats, ka aktierim ir jāzina, ar ko beigsies stāsts, lai viņš varētu, nu, ka šajā brīdī viņam ir jāzina, kā viņš nomirs, lai viņš muļķības. Varētu to nospēlēt. Ne? Pilnīgs muļķības kino tas nav vajadzīgs, es mēs darbā ar mani, jo es viņam palīdzu izvest cauri un faktiski, Tas, ko es daru, mēs ļoti lielu darbu ieliekam sagatavošanā, kur kādus 3-4 mēnešus pirms filmēšanas mēs mēģinam ļoti improvizējam ar visādām dzīves situācijām, kuras filmā pat neparādās. Iepazīstam tā kā reāls prototipus no dzīves, un viņi tagad zina to tēlu, ja viņi zina bez sižeta zināšanas. Un tad, teiksim, tas, kas nāk pretī kādu situāciju, viņš jau apmēram, nu, arī ļoti, tā kā mēģinot maksimāli visu izrunāt tieši pirms kadra, tad tas man liekas, aiziet. Nu, kā es ļoti ticēju, ka tad es esmu veids, kā vajag, un es to pilnīgi atkārtotu, jo... Bet kā arī profesionāli aktieri piekrīt filmēties, nezinot scenāriju? Neviens no aktieriem, jo, nu, ja galvenais nav lasījis, kāpēc lai pārējā lasītu. Bet tas bija tas šarms, man liekas, ar to arī daudz, nu, parāvās uz to, jo, teiksim, nu, nebija jau tā, ka viņi atnāk kā baltas lapas uz filmēšanas laukumu. Teiksim, ar to pašu reizi un Kristēru mums bija vairākas improvizācijas sesijas, teiksim, pie tas vakariņu galds, kur ir, kā daži teica, kur aiziet ciemos pie JRT, tad... Tas bija noimprovizēts, mums bija improvizācijas sesija 2 stundu garumā par to, nu, visādas diskusijas un tā. Tā kā tik viņi uznāca uz lauku, viņi jau to uzstādījumu un tematiku jau tā kā zināja. Bet visi aktieri parakstījās, jā. Man kaut kad prasīja, nu, kad filmās ārā, kā tur, nu, vai nebija grūti dabūt aktieri? Nē. Neviens aktieris nepateica, nē. Man liekas, es tā, nu, jā. Nu, drosmīgi no viņiem, protams, bet es katram mēģināju izstāstīt, kāpēc tas ir vajadzīgs un arī par ko es stāstu un kā tas tiek veidots un ka galvenais aktieris būs tāds, nu, neaktieris un ka tas viņam palīdzēs un tāpēc visiem jābūt tikai uz vienas lapas ar to, nu, ja tu viņiem izskaidro, kāpēc lai viņi nepiekristu. Es, teiksim, ļoti agri sapratu, ka es tikai pēdējā brīdī to aktieru, tā teikt, palaidīšu vaļā, jo, nu, pirms kadra. Jo bieži man vēl kaut kādas, varbūt, 5 sekundes pirms aiziet ir kaut kāda ideja, ko es pasaku, nu, kas rodās kaut kādā brīdī prātā, tā ka tu palaidi visu vaļā, bez mazvēja ir aizgājis skaņa, motors, tad tu palaidi visu vaļā,
ko tu tur esi nodeklamējis, vai ne? Un tad ir kaut kādi brīži, kad kaut kāda ideja ieskrien. Un tad jau neskries atkal pie aktie, tāpēc es vienmēr stāvu viņiem blakus, ja kaut kas tāds notiek, lai varētu iespēju izmantot. Dažreiz es nostāju, dažreiz ne. Nu, tu redzi, tur ir, tā, tur ir tas jautājums, vai tu zini, ko tu gribi panākt. Ja dažreiz pat filmēt pirmo dublu, tu tā kā nezini, ko tu gribi panākt. Kas ir pilnīgi normāli, tas nav slikti. Jo teiksim, nu, tu redzi, kā tas iespēlējās, un varbūt vajadzīja kaut 10-12 dublu, lai aizjiem to ceļu. Tas ir, teiksim, darba process, vai ne? Bet ir kaut, bija, teiksim, ar modri arī bija tā, ka man bija kaut kāds... Dažas epizodes man bija ar kaut kādiem 11 dubliem. Bet bija epizodes, teiksim, ar 2-3 dubliem. Tā kā jau mums jau tur bija, tā kā mēs bijām izrunājuši, tā kā skaidrs. Nu, arī tehniskā puse diezgan... Tā teikt, tā kā viss bija sekošana līdz, dažreiz tur tā kamera atsitās, un tad jāpārfilmē un tā. Bet, nu, faktiski, ja kaut kā... Tas ir atkarīgs no tās epizodes, vai tu to meklē, to mizenscēnu tajā jau filmējot, jo mēs filmējam bez mēģinājumiem, mēs uzreiz tagad filmējam. Un dažreiz es arī nostrādāju, jo, teiksim, pirmais dubls bija tā, ka tas īstais tā, ka trāpījās, un arī, teiksim, montāžā skatoties tu jūti, kad... Un dažreiz ar tiem 11 dubliem arī ir tā, ka tu mūžā skaties, kāpēc tik daudz vajadzēja ņemt, šeit, ko bija uzreiz ar pirmajiem. Bet tas ir kaut kāds process arī visā laukumā, jo savādāk jau, nu, savādāk jau tas laukums būtu tāds bezjēdzīgs. Nu, tu esi visu uzrakstījis, tu esi visu tā kā saplānojis, aizēji, atfilmē un visu montē. Tas, kad tā laukuma enerģija jau arī jāizmanto. Bieži vien tās idejas rodās uz laukuma, un aina tiek pilnīgi izmainīta. Kur mums arī pāris gadiem tāda bija. Bet es šaubos, vai digitālais... Nu, digitālais to padara vienkāršāku. Bet to, man liekas, katrs patur prātā, ja tu uztaisīsi trentos 11-20 dublus, tu vienkārši mocīsies montāžā ar to visu. Tā kā... To drīzāk tev digitālo vajag izmantot, lai tu vari, nu, dabūt to tā filmēšanas laukuma šārmu, ka tu vari kaut ko izmainīt un eksperimentēt, senā ziņā. Nu, tagad, ja godīgi, tagad man ir tas stāsts līdz kaklam. Tad ir bija tas brīdis, tad, kad pat vēl nebija, tagad vēl festivālos, vēl tagad tā, tajos pirmajos, kad Latvijā nebija iznāca, bet tagad aizgāja Latvijā, nu, tad likās, tad viss vairāk es, nu, es zinu, tagad jālaiž viņš vaļā, jo ir jau tagad tas nākamais stāsts jau galvā jau maisījies, nu jā, es nezinu, vai tie 3 gadi, vai tas ir tas emocionālais process, kad tu viņu palaidi vaļā, un tad nu, tā filma uzsāka to savu dzīvi ar to skatītāju. Nu, ja tu palaidi, tad arī viss, nu, tad tu esi viss savu izdarījis. Bet kino tomēr ir viens no dārgākajiem tehnoloģiski procesiem, un tur veltīgi iztērēts laiks ir reāla nauda, nu, ko varētu ietaupīt. Neskatoties uz to, mēs ietaupījām vienu filmēšanas dienu, teiksim, mums bija plānots 24, mēs nofilmējām 23. Jā, tā kā mēs ietaupījām ļoti daudz naudas. Cik tas ir? Viena filmēšanas diena. Jā. Nu, tie ir kaut kādi gandrīz 10 000 eiro. Atkarīgs no dienas, bet apmēram tāds. Vienu aktieriem. Kas? Vienu aktieriem, kas tiek izmantot tajā dienā. Jā, nu, latviešu aktieri nav tik dārgi. Bet, nu jā, bet man liekas, bet, nu, tad tas nebūtu... Mēs atgriežamies pie tā paša, nu, ka tas ir process, ka tu nevar to izņemt ārā. Tas, tad tev nebūs tā filma interesanta uz tā ekrāna. Teiksim, tam iziet visi cauri, tam dažkārt tas ir mūkoši kaut ko izmest, dažkārt tas ir ļoti labi, ka tu atrod kaut ko, ko var izmest. Nu, tāpēc arī svarīgi ir labs montāžas režisors, kurš kaut kā arī pamana tās lietas. Jo tu jau kā režisors esi tajā brīžēm tik dzīvi iekšā, ka tu tagad... Ir tikai tie skeleti no kaut kādām sižeta līnijām, kuras varbūt ir tā kā jau mainījušās, izņemts ārā, vēl tā kā kaut kāda skeleti ir. Mums, teiksim, līdz kaut kādai pirmspēdējai montāžai vēl bija kaut kāds pāris ainas, kuras tā kā
montāžas, es saku, bet pagaidi, tas taču ir no tās lietas, ko mēs izņēmām. Ā, pareizi. Nu, es gāju, ja drillē skaties to visu. Es to filmu esmu kaut kādas, nezinu, 60-70 reizes redzējis, nu, tad jau tu tik skaidri neredzi vairāk, tāpēc tas montāžas režisors ir ļoti svarīgs. Tas nav vienkārši klikšķinātājs. Bija grieķis Jorgos Mavropas Ridis tāds. Viņš ir 50 gadīgs, kaut kur 55. Un šī viņam bija arī kaut kāda 45. Spēle filma, ko viņš montējis. Bet kā viņš varēja montēt, nezinot latviešu valodu? Nu, kāpēc vajag zināt latviešu valodu? Teiksim, es Truffaut 400 sitienas pirmo reizi skatījos vienkārši franču valodā, nezinot franču valodu bez angļu titriem. Es neko nesapratu, bet to var, bet pārmontēt. Truffaut pārmontēt, nezinot par ko. Nu jā. Nē, beigās jau viņš jau bija iebraucis visā, kas ir. Ja viņš jau, protams, bija lasījis scenāriju un tā, bet tur jau arī ir tas... Varbūt tas piedod tā, ka to blakus kaut kādu lietu, tā ka viņš nezināja valodu, jo nu, viņš izņem to literatūru ārā, tā ka, nu, kas ir blā, tas teksts tikai. Jo tev tas ir jāparāda ar to vizuālo pusi. Es varu, man liekas, visās filmās bija tā, ka pēdējās dienas, tā ka tu mosties un tā ka viss kaut liekas salausti. Ka tas organisms jau tā ka pretojās. Jā, tu ļoti sevi... Tā teikt, nu jā, tā spriedze un tas viss koncentrēšanās, tas darba apjoms ir milzīgs. Bet tas ir vajadzīgs? Vai varbūt to var pārvērst par normālu tādu ikdienas darbu no rīta celties 9:00 iet, 5:00 mājās? Tā Hičkoks darīja, ne, ka viņš teica, man tagad 5:00 jābeidz filmēšana, jo sieva vakariņas man 6:00 pasniedz. Es nezinu, man liekas, tas ir tāds Rīgas kinostudijas laiku varētu būt sentiments, jo mūsdienās tas nav iespējams vairāk, vismaz Latvijā ar tādu, jo tas ir dārgi ļoti. Nu, mums bija ļoti labi, ka mēs te Andžēju Vaidzi, mēs tad Brunīcā piedalījāmies, jo tur ir, teiksim, kaut kādi 5-6 skripa doktori pārgāja pār tam scenārijam. Nu, daži bija tādi pilnīgi bezjēdzīgi, tie viņi ieteikumi, nu, man likās nevērtīgi, bet daži bija kaut tādi, ka nu, vajag interesantās detaļas. Piemēram, kādu piemēru, kas filmā tagad ir iegājis no šādiem labojumiem? Viņi bija tādi ļoti tie pragmatiskie tādi, nu tādi, teiksim, tur, kur moda tas pirmoreiz atnāk mājās, un viņš no māmas maka paņem tā, ka to, nu, nozvilk tā, ka dažas tās naudiņas. Tas pirms tam nebija, bet tad mēs runājot sapratām, ka jau uzreiz sākās ar to sildītāju, ja? Tad liekas, ka nav bijusi priekšvēsture, bet, teiksim, ieliekot to vienu mazo detaļu, ka viņš, teiksim, paņem to monētu, tad tas liecina, ka tas jau ir sistemātiski bijis, un ka viņai tas ir jau, tā teikt, pēdējais piliens, tas tā kā pastiprina to. Un, teiksim, es neatceros, kurā redakcijā tas bija, tas bija kaut kādā, nu, jau agrā redakcijā mēs to ielikām iekšā, bet tas bija, teiksim, kas izrietēja no diskusijas ar tādu, nu, tā. Vai gribas taisīt to nākamo filmu, man liekas, ka tas ir interesants stāsts. Tikai emigrāntu stāsts, nepilsoņu emigrāntu stāsts, kurš meklē tikai savu piederību, jo tā kā vietējiem tiek atgrūsts savā ziņā. Tāds noklīdzis suns meklē savus mājas. Un nu jā, nu kinocentrs uz 100 gadu iedeva attīstībai tagad nauda, nu, tā ir tik jāraksta scenārijs ir un jātais vizuālā puse. Bet darbība notiek kur? Darbība notiek, nu, tā kā daļai Rīgā, bet lielākoties tā kā notiek tā kā Briseles pievārtē, kur viņš kā miesnieks dodās uz piepelnīties uz vietējo tā kā Briseles gaļas kombinātu, un tur tā kā viņš ar tiem poļiem sasienās, un kā tie viņi tur pakļauj savām vajadzībām, kā viņi to vienmēr dara.
Bet tur tas stāsts ir plašāks, tur ir tas mūsu, tā teikt, kā mēs atgrūžam veselu, tā teikt, sabiedrības daļu, dēļ viņu nacionālās izcelsmes. Un kur mēs, kur mēs meklējam savu laimi, laikam tā, un kas notiek ar mums, kad mēs domājam, ka mēs viņu atrodam, vai neatrodam drīzāk. Bet neizklausās, ka tā būs filma ar laimīgām beigām? Nē, būs baigi laimīgās. Modrs arī bija ar laimīgām beigām, jo viņš panāca savu, viņš sasniedz savu mērķi. Un šī arī noteikti būs ar laimīgām beigām, jo viņš sapratīs, kur ir mājas, kas stāstā par sprīdīti.